ZZS Saimas frakcijas priekšsēdētājs Harijs Rokpelnis šķiet intervijā Letai pauda, ka ZZS nestreps karstu. Pagaidām šo nostāju pret Aivaru Lembergu nemainīs. Nu, kā jūs teikt, vai nu jau pēc divu instanču spriedumiem arī iekļaušanas ASV sankcijās? Tiešām mēs vēl joprojām varam runāt par sasteigtiem, nevis novēlotiem partijas lēmumiem šajā jautājumā. Ziniet, es šeit negribu izcelt kādu īpašu personu. Es atbildēšu tieši tāpat, kā es atbildēju jums iepriekšējā reizē, kad es biju šajā redījumā. Jūs man uzdevāt līdzīgi raksturu jautājumu. Un mums ir satversme, kura paredz nevainīgumu prezumpciju. Šis process un mūsu pieņemtie lēmumi iet viens otram uz priekšu vai pakārtoti jau no 2009. Gada. Un manā ieskatā, un tas arī ir no tiesiskuma principiem skatoties, šajā brīdī ir otrās instances spriedums. Būs vēl nākamā instance, un šodien es jau lasīju presē no abām pusēm, jau bija paziņojumi par to, ka viņi noteikti pārsūdzēs. Un es neesmu nec tiesnesis, nec prokurors, ne advokāts, lai šobrīd izdarītu kaut kādu secinājumu. Šo secinājumu izdarīs tiesiskā valstī tiesa, un sagaidīsim tiesas spriedumu, un tad arī izdarīsim savus tālākos lēmumus. Tā atšķirība varbūt no tās iepriekšējās reizes, par ko jūs runājat, ir tāda, ka kasācijas instance pēc būtības vairs neskatās, raugās uz procesuāliem pārkāpumiem, respektīvi, nu vai šis nav pietiekami nopietnis signāls, lai kaut ko darīt? Bet, nu, saprotiet, jūs jau pat arī pasakiet, nu, ka tā ir otrā instance un ir vēl trešā instance, un mums pavisam nesenā pagātnē, un es domāju, neviens vien gadījums ir bijis tāds, kad pirmā instance, otrā instance pieņem vienu vai dažādus lēmumus, un trešā instance pieņem pilnīgi atšķirīgu lēmumu. Un tiesiskā valstī šie tiesiskuma principi attiecās uz pilnīgi visiem, tā skaitā uz mani, uz jums, un mēs pie viņiem pieturamies. Un tāpat arī satvers tiesas spriedumu izpildi, arī tie ir jautājumi, ko mēs respektējam, un mēs arī savu politisko pozīciju šajos tiesiskuma principos balstam. Koalīcijas partneriem neejot vēlreiz cauri visam tam norobežošanās stāstam, mēs arī redzējām, kā tas izvērtās, piemēram, Saeimas priekšsēdētāja vēlēšanu laikā, bet vai šobrīd partneri pēc šodienas nolēmuma sagaida jebkādu jaunu rīcību no ZZS attiecībā uz Lembergu kungu, vai ne? Nu, šķiet, ka tiesa dara savu darbu. Ir daži pārsteigumi, ka tas sots ir samazināts, bet attiecībā uz koalīcijas darbību tās līnijas ir ļoti skaidri novilktas, tie formulējumi ir skaidri pateikti, un šobrīd nekādu tādu izmaiņu un kādu pārsteigumu šobrīd nav. Tā kā koalīcija turpina darbu, saglabājot visus tos formulējumus un tos viedokļus, kas ir pausti, un es nekādas izmaiņas šobrīd neredzu, ka būtu nepieciešams. Jūs arī neredzat pēc otrās instances? Es varu tikai pievienoties. Es skaidrs, ka progresīva attieksme pret Aivaru Lembergu nav mainījusies, un mums jau svarīgie punkti ir atrunāt koalīcijas līgumā, un tie attiecās attiecībā uz sankcionētiem subjektiem, un tas nekas nemainās. Līdz ar to mēs šobrīd esam fokusēti uz darbu un uz budžetu. Bet ar šo tēmu noslēdzot, Valainkungs ZZS vispār par šo nespriedīs, jo Saeimas priekšsēdētāja Mieriņas kundze nedēļas sākumā šeit pauda, ka sagaidīs šo spriedumu un tad rosinās, tad respektīvi viņa teica, tad būs diskusija frakcijā. Šodien Panorāmas kolēģiem viņa apstiprināja, ka viņa turās pie saviem vārdiem un rosinās šādu diskusiju frakcijā. Nu, ja kāds rosinās, rosinās. Es esmu šodien pats piedalījos frakcijas sēdē, protams, kaut kādā mērā frakcijas kolēģi arī apmainījās šiem viedokļiem, kas lielā mērā arī atspoguļojās frakciju vadītāja viedoklī un arī citu kolēģi, kas tika intervēti dažādos raidījumos. Un tā galvenā doma jau ir, tomēr, nu, kad ir šī, tomēr ir tas tiesiskuma pamat principi, un šajā gadījumā tik tiešām, ja abas puses jau ir pateikuši to, ka šis spriedums noteikti tiks pārsūdzēts, tad steigties un izdarīt kaut kādas lēmumus, pirms to izdarījuši tiesneši un tiesnešu vietā, tas īsti nav tas, ko mums šobrīd būtu jānodarbojās. Ja kāds rosinās diskusiju, protams, mēs diskutēsim, bet es nedomāju, ka tas tikpri varētu pozīciju mainīties šobrīd. Skaidrs, ka tiesai savu lēmumu, partijām savu lēmumu, droši vien atšķirīgi.